Arheoloģiskā pētniecība pat labam ļauj gūt diezgan labu priekšstatu uz to, kādus ēdienus ir ēduši senie cilvēki. Skatoties uz to, ko mēs atrodam senajos pavardos, atkritumu bedrēs, kādi putekšņi lidoja apkārt tajā laikā, kādi tauki ir iesūkušies viņu lietotajos traukos, un kādas ķīmiskas vielas ir iesūkušās pašos cilvēku kaulos, mēs varam zināt, kādus ēdienus cilvēki ir ēduši un kāda ir bijusi viņu diēta. Svarīgākais par Aizkraukles pilskalnu ir tas, kur viņš ir atradies. Šis pilskalns atradās Daugavas upes krastos. Un Daugavas upe ir ne tikai lielisks tirdzniecības ceļš, tas arī ir lielisks pārtikas ieguves avots. Šīs upes ūdeņos bija ļoti daudz zivis, kuras Aizkraukles iedzīvotāji lietoja pārtikā. Mēs zinām, ka aizkrauklēnieši ēda stores, līdakas, lašus, samus, plaužus, zandārtus, sapalus, ālandus un vēdzeles. Visiecienītākās bija stores, kas šajā laikā joprojām dzīvoja Baltijas jūrā un izmantoja Daugavu nārstošanai. Šīs zivis, mērot no astes līdz purnam, ir spējīgas izaugt līdz 3 metru garumam. Līdz ar to, noķerot vienu šādu zivi nārstošanas laikā, ir iespējams pabarot visu savu ģimeni. Aizkraukles iedzīvotāji labprāt ēda arī gaļu. Skatoties uz to, kādas kaulus mēs atrodam, viņi gaļu pamatā ieguva nevis no meža zvēriem, bet no mājlopiem. Aizkraukles iedzīvotāji ēda liellopus, sīklopus, cūkas un mājputnus. Un no šiem dzīvniekiem viņi ieguva ne tikai gaļu, bet arī citus produktus. Piemēram, pienu, kas ir ļoti lielisks kalcija ieguves avots un vitamīniem bagāts. Un arī olas. Olas šajā laikā bija ļoti svarīgas, tāpat tās kā mums viņš svarīgas lieldienās, jo kad ir pavasaris un visi krājumi ir beigušies, olas ir pirmais svaigais produkts, ko ir iespējams iegūt, pirms pat zāle vēl ir izaugusi. Medījuma gaļu arī ielietoja aizkrauklē, taču mazākā apmērā. Un pēc tā, cik daudz mēs atrodam bebra kaulus, mēs varam spriest, ka dzīvniekus vairāk medī tieši priekš zvērādām, jo bebra zvērādes ir ļoti augstas kvalitātes un pieprasītas visā Eiropā. Un mēs atrodam arī caunu kaulus. Caunas nav lietojams pārtikā, bet to zvērādes ir arī ļoti pieprasītas tālākajā tirdzniecībā, ar ko vieno Daugavas ūdeņi. Aizkraukles iedzīvotāji pārtika, protams, ne tikai no gaļas un zivīm. Viņi nodarbojās arī ar zemkopību. Aizkrauklē pazina miežus, kviešus, auzas un rudzus. Taču Aizkrauklē un gar visu Daugavu rudzus ēda mazāk nekā citur Latvijā. Šos graudaugus varēja ēst gan putrās, gan no tiem cept maizi. Un svarīgi atcerēties, kad laukus apkopa ne tikai ar graudaugiem, bet tajos audzēja arī tādus produktus kā zirņi, pupas un rāceļi. Un šie produkti ir svarīgi kā olbaltumvielu avots, un viņus arī var audzēt lielos apmēros priekš ziemas krājumiem. Lai ēdiens nebūtu tik vienmuļš, to papildināja arī ar dažādiem sezonas augiem. Piemēram, meža gardumiem vai arī medu, ko ieguva no speciāli iekoptām un uzpasētām bišu dravā. Bija iespējams izmantot Daugavas ceļu, lai ievestu dažādus luksusa pārtikas produktus no citām zemēm. Un ja mēs skatāmies uz Daugavas diētu kopumā, tā ir diezgan labas kvalitātes, pamatā balstoties uz proteīnu un augstas kvalitātes taukiem, gaļa un zivis, un to papildinot ar graudaugiem, citiem audzējumiem augiem un ievestiem pārtikas produktiem. Un ja mēs salīdzinām ar vēlāko viduslaiku zemnieku diētu, tad Aizkraukles pilskalna iedzīvotāji nebūtu neēda sliktāk un dažos gadījumos varbūt pat labāk.